Agara, kā tev viņi ir uzņēmuši? Dažas lietas, ko mēs mainām interpretācijās, kas ir bijušas citus gadus, man šķiet, ka jā. Gan man ir jaunas lietas, gan viņiem jaunas lietas. Nav tā, ka es vienkārši aizvietoju Arti un pildu Arta lomu, bet es nāku ar savām idejām. Artim un Simonim ir diezgan liela loma. Viņš šo kvartetu ir dibinājis, un tas ir pirms 31 gada. Koncertprogrammā Pasaules skices Rīgas saksofonu kvarteta mūziķi savienos gan esošos kvarteta repertuāru skaņdarbus, gan jaunas mūzikas dvēsmas, atklājot daudzveidīgās pasaules skices mūzikā. Pirmoreiz Latvijā pilnā apjomā izskanēs Guillermo Lago cikls Pilsētas. Katrā no šīm pilsētām viņam ir kāds personisks stāsts, un līdz ar to arī tās emocijas tiek atrādītas mūzikā, kā piemēram Sarajeva, kurā 90. Gados bija karš, un šie iespaidi arī parādās mūzikā, un viņš personīgi pēc tam ir devies uz Bosniju un Hercegovinu un palīdzējis atjaunot saksofonu klases darbību. Kordoba, Spānijā, Addis Abeba Etiopijā, Montevideo no Urugvajas, tāda neliela tā kā arī tango dzimtene, Tokija no Japānas, Ķelne no Vācijas. Džedza mūziķis, pianists Edgars Cīrulis, Rīgas saksofonu kvarteta jaunpienācēja, alta saksofonista Aigara Raumaņa Rosināts, uzrakstījis jaunu darbu par izjūtām Laosā, kur komponists gūst savu radošo pieredzi. Edgaram sanāk tad ļoti īpaša, varētu teikt, savpatna mūzika, kas nelīdzinās nevienam citam komponistam Latvijā. Budas parks Laosā ar milzīgām skulptūrām. Budas skulptūra tai skaitā, tur ir dzīvnieki un vēl daudz tēlu. Iespaidīgs, manuprāt, jauns darbs, ļoti oriģināls, priekš manis ļoti svaigs. Mūzikā pasaules izjūta savienojas un rada klausītājiem iespēju aizceļot arī uz Ameriku karstā jūlīdienā, Maikla Torki skaņdarbā. Un tad atkal atgriezties Latvijā un ļauties komponista Rihards Zaļups mūzikai. Es esmu vasaras cilvēks, es esmu dzimis vasarā un Maikla Torka Džulai, jeb jūlijs, kas manī rada sajūtu, kad daba ir pilnbriedā un viss plaukst un zeļ, un to arī mēs mēģināsim atspoguļot. Šis būs koncertā pirmais skaņdarbs. Pēc koncerta klausītāji mūs satiek kafejnīcā. Un mēs ejam aprunāties pēc koncerta, un tad tur droši vien arī tāda personiskāka stāsta izskan. Rīgas saksofonu kvarteta koncerts 2. aprīlī pasaules skices iekļauts lielā dzintara koncerta sērijā Personija. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.